Ekscelences balvu skolotājiem pasniedz par izcilu darbu, un konkursa organizatori ir pārliecināti, ka atzinība ir ļoti svarīga. Šoreiz pateicība angļu un vācu valodas pedagogiem. Skolotājs, ar kuriem īpaši jālepojas pieteikt konkursam, varēja skolēni, skolu absolventi, bērnu vecāki un skolotāju kolēģi. Un šodien 9 finālisti savu meistarību demonstrēja īpašai žūrijai šeit Rīgas valsts 3. Gimnāzijā. What about you, gentlemen? Zentas Mauriņas Grobiņas vidusskolas skolotāja ģimnāzijas 8. Klases skolēniem vada stundu par kultūrām ievērojumiem cilvēkiem. Man likās šitā nodarbība ļoti interesanta. Es uzzināju, es zināju, kas ir Messi, bet es nezināju, kurā gadā viņš ir dzimis. Kādām īpašībām jābūt labam skolotājam? Jaukam. Un principā jaukam un labi, kurš māc. Manuprāt, saprotošam, diezgan jaukam, dažreiz arī stingram. Un galvenais, lai ir forši skolotāji, un viņš ir ļoti viegli saprotošam. You say thank you, you should receive. Skolotāja Vintra Pūķa ar īsākiem un garākiem pārtraukumiem skolā strādā vairāk nekā 30 gadus. Tie bija 80. gadi, kad angļu valoda nebija modē, un tas bija, jā, kā man labākā draudzene teica, es angļu valodu mācīšu cūkām, bet tā nav noticis, kaut kas man teica, un es jau no 5. Klases izvēlējos, jā, es mācīšos angļu valodu. Draudzenes teiktais nav piepildījies, darba apmēri tikai pieauguši. Kā man reiz kolēģi teica, skola darbojas visos laikos, un arī kaut tas pats Covid bija, skola darbojās, lai arī attālināt, bet bija. Ir saulainas un lietainas dienas, ir aktīvas stundas un ir kontroldarbi, saka skolotāji. Bet darbs skolā noteikti ir tas, kas pašu notur jaunu. Protams, vienmēr arī jābūt, man jāinteresējās, kāda mūzika jaunieši klausās, kādas grāmatas lasa, lasa. Tas viss uztur formā ir jābūt un nevar tā būt, man nav spēku un tā tālāk ir jāiet. Protams, skolotāja profesija ir forša un es vienmēr esmu tam ticējusi. Un tāpēc, man liekas, jebkādas aktivitātes, kas parāda to, ka skolotāji ne tikai protestē, ne tikai ir bēdīgi, bet viņi ir arī priecīgi. Viņi labprāt māca skolēnus un ir gatavi ne tikai mācīt, bet arī profesionāli izglītoties un parādīt citiem, kā viņi to labi dara. Ja? Tas, man liekas, ir tikai veicinoši skolotāja profesijas prestiža celšana. Kopumā pieprasījums pēc svešvalodu skolotājiem tikai pieaugs, īpaši pēc tiem, kuri var pasniegt kādu no Eiropas Savienības valodām – franču, spāņu vai kādu citu, līdz ar plānoto atteikšanos no krievu valodas pasniegšanas. Vita Anstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.